Re! Viss ēters ir te! Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis šodien devies uz Kijevu, kur tiksies ar Ukrainas prezidentu Valdimiru Zelenskiju un citām augstām amatpersonām. Vizītes mērķis – demonstrēt Eiropas Savienības atbalstu Ukrainai politiski sarežģītajā laikā. Bet vēl pirms vizītes Ukrainā Dombrovskis ieradās Rīgā, lai tiktos ar ministru prezidentu Krišjāņu Kariņu un pārunātu gan Latvijai svarīgus ekonomikas jautājumus, gan arī drošības situāciju un palīdzību Ukrainai. Pēc sarunas ar Krišjānu Kariņu Dombrovskis pauda, ka Kijevā plāno pārrunāt arī ārkārtas finanšu atbalstu Ukrainai 1,2 miljārdu eiro apmērā, ko Eiropas komisija gatavojas piešķirt pātrināt, ņemot vērā Krievijas draudus. Ukraina naudu varēs izlietot budžeta papildināšanai apstākļos, kad saspīlētās situācijas dēļ Ukrainā ievērojami samazinājušās arī ārvalstu investīcijas. Tā ir makrofinansālās palīdzības programma. Tāda nav programma, kuras līdzekļi tiek novirzīti kaut kādiem noteiktiem mērķiem, bet tie ir kopumā tātad pieejami Ukrainai tās, teiksim, valsts finanšu vajadzību sekšanai. Tātad attiecībā uz to, kā līdzekļi tiek iztērēti, tur netiek izvirzīts nekādas prasības. Tas ir kopumā finansējums, tie ir ilgtermiņa aizdevumi ar izdevīgām procentu likmēm Ukrainai, bet finansējuma pieejamība ir saistīta arī ar noteiktu struktūrālo reformu īstenošanu. Un tas arī būs viens no jautājumiem, ko šodien rīt ar Ukrainas valdības pārstāvjiem pārunāšu. Dombrovskis pauda, ka daļu naudas Ukraina saņems nekavējoties, bet par tālāko ar Ukrainu tiks slēgts saprašanās memorāns, lai vienotos par reformām, kas Ukrainai veicamas, piemēram, uzlabojot valsts pārvaldi un cīnoties ar korupciju. Kopš Krievijas agresijas sākuma Eiropas Savienība un Eiropas finanšu institūcijas Ukrainai ir piešķīrušas vairāk nekā 17 miljārdu eiro lielu atbalstu grantu un aizdevumu veidā.